Gari, īsi mati, sprogaini, pakļāvīgi spuraini. Ir tik daudz veidu, kā mainīt savu ārēju izskatu ar matu sakārtojumu palīdzību. Tieši tādēļ mūsu eksperta komanda no Rīgas stilu un modas tehnikuma ir gatava dalīties ar savām zināšanām, lai tieši tev sniegtu vērtīgus padomus, kā mājas apstākļos var izveidot foršu frizūru sev vai savam draugam. Pirmais, ko vēlamies noskaidrot, kā ir ar matu pinumiem vai modē ir biža pīšana. Protams, vienmēr ir bizes modē un tu vari veidot visādas bizes, piemēram, franču bizes, vai arī skujiņa ir arī tāda, ļoti skaista var. Jā, var arī mazās bizītes sataisīt pa visu galvu, kas ir, jā, afro, kas saucās un ļoti daudz ko vēl. Sportistiem ir ļoti ērti ar uztaisot kādu franču bizi vai parasto bizi, kas nejūk. 2-3 dienas tu vari staigāt mierīgi ar tam bizītēm. Var sapūst matu laku, ielikt matu želeju, lai turētos un es... Katru staigā individuāli, kā viņam patīk. Marta ir ļoti bieza matas, ir ļoti forša. Marta ir ļoti labi izskatīsies franču bizes, ir sevišķi uz āru izvērstās, jo viņas ļoti, jā, jo viņas var izvilkt un tā kā ļoti skaisti izskatīsies. Jā. Var arī copītes taisīt, kā arī var franču bizi un aste liela un vēl pielikt tie mati kādu būt. Ļoti tā ikdienīgi izskatās, kā arī var uz ballītēm iet ar viņām tā visādas pasākumas. Divas franču bizes sauktas arī par bokseru bizēm ir šīs sezonas aktuālākā tendence. Tu tās noteikti esi redzējis slavenajām kardjašinām, modas skatējis vai kur citur. Sāc izveidoja taisnu celiņu pa vidu no pieres līdz pat kaklam. Sāc no pieres, paņemot nelielu šķipsniņu un sadalot to trīs daļās. Pin stingru bizi krustojot šķipsnes cauri apakšu. Tiklīdz esi uzpins pāris kārtas, laiks sākt pievienot matus no malām. Katru reizi, kad ņem vienu bizes daļu vai no labās vai kreisās puses, ņem klāt brīvi krītošos matus no apakšas. Turpini līdz esi ticis līdz kakla sākumam un visi mati ir iepīti bizē. Pēc tam, līdz pašiem matu galiem, turpini pīt parasto bizi. Beigās to nostiprina ar matu gumiju. Tomēr, kā jau iepriekš dzirdējām, bizes nav domātas tikai meitenēm, jo lieliski tās piestāv arī puišiem. Ja vīrietis ir sportisks, tad tie gari mati dažreiz arī traucē, ka visu laiku tajā astē jāliek, ja gari mati. Tā uzreiz sapiņ tās mazās bizītes, un tad nekas arī. Un tad nekas nejūk, un arī vienkārši tev turēsies ilgi, un tad vēlāk var izjaukt. Un ja tā paskatās arī internetā, var īstenībā atrast, ka ir čaļi, kas nesā visu šitās bizītes, un tā veido matus. Kāds garas stāvoklis, tā arī var taisīt. Lai bizi būtu uzpīti vieglāk un tā izskatītos akurātāka, matiem nevajadzētu būt nesen mazgātiem. Vislabāk, ja frizūra veidos divas dienas pēc matu mazgāšanas. Esot nedaudz netīri, tie vieglāk pakļausies pīšanai, kā arī pinums izskatīsies glītāks un to būs vieglāk nostiprināt. Nu, ja ļoti stingri sapin, tad varētu būt, kad kādas divas, trīs dienas tiešām varētu arī stāvēt, jā. Jā, un tad tu, kad tu pastaigā tās divas dienas, tu viņas izspini, un tad tādas smukas, tādas lokas. Jā, viņa. Un tu vari vēl ar viņām staigāt kaut kādas divas, vai vienu dienu mierīgi. Līdzīgi kā bizes ikdienā un svētku reizēs, viena no aktuālākajām modas tendencēm neapšaubām ir lokas. Ikdienā lokas var ļoti viegli ieveidot ar matu taisnotāju, jo tas ir tā kā ātri. Lai ikdienā lokas neizsītos tā kā ļoti tādas, nu, tā kā krāšņas, var matus lokot līdz apakšai, un es pēc tam nodemonstrēšu. Un kad galus to atstāja taisnus, un tad viņi tādi krītoši, tādi mierīgi. Tagad mēs piegofrējam matus, lai būtu apjoms, un kad gofrējam matus, ir jātur vai nu 90 grādu leņķī, vai nu arī, nu tā kā, augstāk, nedrīkst šādi, nu, piemēram, ļoti zemi turēt, kad tu gofrē, jo turot augstāk, tu jau tā kā uztais jau to pacēlumu matiem. Lai izveidot sev tīkamāku loku apjomu, talkā nāks dažādi matu ieveidošanas rīki. Šīs ir loku šķērs, parastās, viņām ir ļoti dažādi diametri. Ja tu gribi lielāks, skuplāks lokas, tad ir biezāks diametrs. Ja gribi mazāks, ir mazāks diametrs. Tad ir ļoti, ļoti maziņš diametrs, kur var dabūt tādas, nu, rītīgas grūļainas matus, tā kā no ilgviļņiem pilnīgi. Tad ir matu taisnotājs, un ar taisnotāju arī var taisīt lokas, gan taisnot matus. Taisnotājiem ir dažādas virsmas, vislabākās ir titāna virsmas, bet, nu, protams, mājas lietošanā dar arī, nu, pāris taisnotājs tā. Lai padarītu matus kuplākus, mazgā tos ar attiecīgo šampūnu, kā arī pirms matu lakošanas ieklāj tajos apjomu piešķirošo līdzekli,
un vienmēr lieto līdzekli, lai matus pasargātu no karstuma ietekmes. Tad ir matu lakas, kurās jau ir iestrādāts tas aizsarga līdzeklis. Pirms tu loko, tu uzpūti nedaudz šķipses, un tad tu veido tos matus, un viņš tā kā nofiksē uzreiz un arī aizsargā matus pret to karstumu. Ja negrib tā kā ļoti krāšņus, ņem arī biezākas šķipsnes, tā kā, nu neņem tādas plānas, lai nav princiša lokas. Un tad matus pie sejas veido prom no sejas, tā kā lai viņu nost. Pēc tam arī beigās viņus ar lielo ķēmu, ar platiem sariem pārķemē, varbūt tā galvu ritīgi izpurināt, lai viņi tādas smuki iekrīt. Var arī matus paņemt, pieņemsim, ļipā, uz priekšu sataisīt ļipu, visu augsto, un pašu ļipu visu ielikot, un tad, kad tu izlaidīsi un izpurinās, tās lokas tā kā pakāpeniski ieies un pašam sevi ļoti viegli tā izdarīt. Savukārt puišiem viena no mūsdienu stila iezīmēm ir pacelt un ieveidot matu augšējo daļu. Tas nav sarežģīti, tev tikai mājās vajadzēs trīs lietas – matu laku, ķemi un želeju. Vīriešiem tagad modē augšējās apjoms, nedaudz piepūšam ar laku, lai tas viss nofiksējas. Lai arī kāda nebūtu tava ikdiena, stils un moda vienmēr būs tavas personības iezīme. Tādēļ smelies iedvesmu, esi radošs un atvērts. Tad arī tavā ikdienā ienāks daudz foršas un pozitīvas pārmaiņas.